Kad ir apsveic ar panākumu, bet mirklī, kad šķita, ka viss mierīgi būs un mierīgas beigas, tomēr parūpējāties par intrigu. Mums tur šā sieviešu basketbola patīk, lai interesantā, ko mēs tā atnāksim, uzvarēsim vienkārši. 23 punkti tev, 22 punkti Anetei. Tas tāds kārtīgs duo, kurš arī to panākumu arī iecementēja. Pašā sākumā tās arī bija treneru uzstādījums, ka uz jums divām gulsies tā lielākā slodze šodien. Nu, tā jau nevar teikt, ka gulsies. Šī ir izlase visu meitenes spējīgi. Šodien bija mūsu diena. Mēs izgājām, mums iekrita metieni, bet tā pašā laikā, man liekas, visas meitenes, kas uznāca uz laukumu, kas arī neuznāca uz laukumu, ir malači, šī nedēļa pagāja ātri. Mēs spēlējām, cīnījāmies, gatavojāmies kārtīgi un, man liekas, visām meitenēm paldies un prieks par visiem, kas reāli piedalījās šajā posmā. Kas, tavuprāt, bija galvenais atslēgas elements, kāpēc šokar izdevās kvalificēties, jo spēles sākums lika šaubīties, vai nevajadzēs atlikt nedaudz vēlāk laiku? Nē, mums ir apnicis visu atlikt. Man personīgi ir apnicis visu atlikt. Bet, man liekas, treneris pirms vēl sapulcē teica, ka, nu, ka ar sirdsniņu jāspēlē, un, man liekas, to mēs arī šodien izdarījām. Mēs spēlējām ar sirdi un nācās grauz dēļus, lai uzvarētu. Uz iepriekšējo čempionātu netikām atceramies. Tas bija sāpīgs brīdis Latvijas basketbola. Tagad ar kādu jaudu Latvijas dāmu basketbola valstsvinība arī dosies uz Sloveniju vai Izraeli, tas vēl ir jautājums, bet nu, katrā ziņā uz Eiropas čempionātu 9. reizi jūs braucat. Beidzot. Aizmirstam to, kas bija pagātnē, atstājam to pagātnē. Un, man liekas, mēs esam apkoji tur, kur mums ir jābūt, kur mēs reāli Latvijas izlasēm ir jābūt Eiropas čempionātos. Un labi, ka to mēs paveicām šovakar, šodien, jo atcelt neko vairs negribas. Lieliski atmosfēra šeit Omskajā sporta centrā izpārdots. Daudz ģimenes locekļi arī jums. Kāda bija sajūta spēlēt savu tuvo un radu priekšā? Nē, nu atbraukt uz mājām sezonas vidū vienmēr ir ļoti patīkami. Būt ar savējiem, būt ar saviem cilvēkiem vienmēr forši. Un izpārdots olimpiskais, nu, cerams, ka kādreiz arī arēnu izpārdosim. Bet, nu, jāspēlē bišķi labāk laikam tad, lai arēnā mēs varētu tālāk būt. Skatoties arī nedaudz skatus priekšu, protams, jāizbauda arī šis panākums arī sezonu vēl, un tagad var koncentrēties tieši savam sniegumam, bet Eiropas čempionātam ir arī vēl lielāka likme tie 5 apļi. Vai kaut kādā brīdī jūs esat savā starpā pārrunājušas, vai vismaz diskusiju līmenī kaut kādā? Par ko tieši? Par olimpiskajām spēlēm. Oi, tas jau katram galvā ir, tas tāds sapnis jau visiem sportistiem ir, nu, cerams. Es nezinu, ja godīgs nezinu, kā tur nokļūt, bet es gribu tur nokļūt. Pirmās sešas. Iespējams, pavisam iespējams, man liekas. Tas ir tas nākamais mērķis, mēs ejam soli pa solim. Pirmais bija Eiropas čempionāts, tikt Eiropas čempionāts, to mēs izdarījām. Gatavosimies Eiropas čempionātam tālāk. Celsim savu mājiņu. Paldies, Kitī, lai izdodas izbaudīt šo vakaru. Es zinu, ka jums solbēja pasākums priekšā, un tur arī kādas runas būs jāsaka, tikā izbaudiet vakaru, nosviniet, un lai izdosies atlikusīt sezonu. Paldies, Kitī. Paldies tev.